Labdien, dāmas un kungi! Prieks atkal tikties. Taisam mazo aptaujā ātri augšāji tādas rociņas. Man svarīgi saprast, cik no jums nav dzirdējuši manu iepriekšēju uzstāšanos, lai es varu pielāgot ievadu. Tik lielu cilvēku skaitu ir jātaisa neliels ievads. Tā, es ceru, ka redz manu prezentāciju. Tad pagājušajā reizē es stāstīju par to, no kurienes vispār, no cik dažādiem kanāliem tā ilgspējības ideja ir pasaulē radusies un šobrīd tiek uzturēta. Es pieminēju to, ka tas nav tikai politisks mērķis, ir arī ļoti liels pieprasījums no privātā sektora un uzņēmēja puses un arī tas process ir uzņēmis pietiekami globālu tempu, lai mēs uzskatīt to par nu, gana nopietnu, par kuru runāt, domāt un kurā būtu svarīgi nenogulēt mūsu iekļaušanos. Un tas, ko es biju rādījis, ir tāds modelītis funktierim par to, kas tā ilgtspējība īsti ir. Un tas ir atvesināts no 87. Gada Brundtlandes ziņojuma, kur tika pirmo reizi arī definēts ilgspējīgas attīstības ideja, jo tas bija tāds politisks brīdis pasaulē, kad vajadzēja izlīdzsverot ziemeļu, teiksim, jau tādu patērniecisku attīstību ar neattīstītiem dienvidiem, tas ir tādā jau ne Eiropas, bet viss zemeslodes izpratnē. Un tādēļ arī šī ilgspējīga attīstība tieši to laik arī bija tas pamats stāsts. Un tīri filozofiski šī bilde man ir vienmēr patikusi kā tāds uzskatāms materiāls, kas izskaidro līdzsvaru starp trim pamata elementiem. To, ka ir vide, tad tajā skaitā arī mēs varam runāt par klimata jautājumiem, par visiem planētas resursiem, ir cilvēks, kuram arī ir savas vajadzības, un tur mēs dzīves kvalitāti varētu raksturot vienā vārdā, kā šis lielais aplis, kas parāda cilvēku vajadzības, un ekonomika, kas ir šis izaugsmes avots civilizācijai, un protams, ka šie bloki savā starpā ir konfliktējuši, mēs bieži esam pieraduši redzēt šo ekonomikas un vides konflikti, bet patiesībā arī starp ekonomiku un cilvēku ir, nu jau jāteic, pieaugoši konflikts rietumu pasaulē, tas ir šī nevienlīdzības problēma, arī viduslāņa izzušana tādās reģionos kā ASV, un arī starp cilvēku un vidi ir gan pozitīvi, gan reizēm arī, protams, negatīvi sasaite. Un ilgspēja ir tas viduspunkts, kurā šie trīs apļi ir līdzsvarā, pie tam pastāvīgā līdzsvarā. Te vēl maz atkāpē, mēs vingrināmies lingvistiskos jautājumos, jo Latvijā pēdējā laikā sāk tos sustainability tulkot kā ilgtspējību, jo ilgtspēja ir tā kā spēja, ilgtspējība ir tā kā stāvoklis, uz ko tiekties. Nu, par šo redzēsim, kā viņš Latvijā aizies vispār. Bet kāpēc es par šo trīs stūrīti gribēju trīsvienību vēlreiz pieminēt? Tāpēc, ka runājot gan ar politiķiem, gan ar cilvēkiem, kas mēģina saprast, kas ir jādara, bieži vien šis attēls rada zināmu kļūdainu interpretāciju par to, ka mums ir jāatrod savā ziņā tāds diplomātisks kompromiss. Mums jāsaprot, kā salāgot šos trīs blokus, un līdz ar to visiem trim blokiem vajadzētu tā kā, nu, kaut kādā ziņā pierauties, lai viduspunktā arī būtu līdzsvars. Bet, diemžēl, šī pieeja gluži neatbilst tam, ko, nu, kas ir problēmas sakne, un kā arī to redz zinātnieki un eksperti, tādēļ atgriezīsimies vēlreiz pie sākumiem, lai saprastu, kas tad. Un kāpēc mēs vispār runājam par ilgspēju? Tad ilgspējas problēmas pamatā, kā jau tas ir nāk no Brundtlandes ziņojuma, ir problēma resursu nepietiekamību tam pieprasījumam pēc resursiem, kas ir civilizācija kopumā. Protams, skatoties uz mūsu planētu no malas, liekas dīvaini, kad šeit mītošā civilizācijai
trūkstošākie pēc apjoma resursi ir ūdens, jo mums vajag dzeramu ūdeni, ir smiltis būvniecībai un zeme pārtiks ražošanai, kas, ir liekas tā dīvaini skatoties planētu no malas. Bet tā tas ir, un, protams, arī milzums daudzums, ko es nesaukšu tagad citu problēmu. Un ja mēs izējam no šī nepietiekamā resursa un pārizmantotā resursa, piemēram, arī mēs redzam okeāns, 90% zivi okeānos ir pārzvejotas, tātad faktiski ir uz sabrukšanas robežas šie resursi, un ir sabrukuši arī, mēs redzam Baltijas jūrā, jo beigusies atsevišķu dzīves zvejošana. Tad mums ir jāsaprot, ka planētas ekosistēmas un fizisko resursu apjoms līdz ar to ir nemainīgs. Un vide kā tāda, ja planētas resursi, ir tas, no kā ir jāsāk. Un tas ir, nu teiksim tā, tas ir tik, cik ir, un mums ir jāspēj iespiesties šajā mērogā. Un izpratni par to dod dabazinību, zinātni. Savukārt cilvēks ir neatņemama planētas dzīvās masas sastāvdaļa, kas ir cieši saistīts ar visu, gan caur klimatu, gan caur visiem pāriem resursiem. Un cilvēkam ir sava vieta jāatrod šajā limitētajā resursā, un vienlaikus arī cilvēkam ir savas vajadzības, kuras lielā mērā definē tiesību zinātni, tās ir cilvēku tiesības, gan tur ir materiālais, gan sociālais bloks, gan viss pamattiesības cits. Un tur mēs arī runājam par šo dzīves kvalitāti, un tikai tad, kad mēs esam arī cilvēka vajadzības spējuši precīzi definēt un aizstāvēt, ir trešais bloks, tā ir ekonomika, kas ir mūsu pašu, var teikt, prāta produkts, gan kā zinātne sociālā, gan pat pa sevi ideja, ka mēs esam nodibinājuši, zināms, attiecības savā starpā, izdomājuši naudu, tagad pētam šo visu procesu, un savukārt ekonomika savu fiziskā izpausme apmierina mūsu vajadzības. Un tas, ar ko šis attēls atšķirās no tās trīsvienības, ka mums ir skaidra secība, kādā mēs nonākam loģiski analizējot līdz tam gala rezultātam. Nevis mēģinot atrast kompromisu un sarunāt ar planētu, varbūt jūs, teiksim, tur varat kaut kur planētas mērogā kaut ko izdarīt savādāk, bet skaidri apzinoties, mums ir fiziskais mērogs, mums ir cilvēka vajadzības, kas ir, es domāju, šajā gadījumā ne tik daudz materiālās, bet tās, teiksim, izlīdzsvarot dzīves kvalitāte, nevienlīdzība novērš, apmierināt cilvēku pamatvajadzības, un ekonomika, kurai tajā, var teikt, atlikušajā zonā ir jāspēj maksimāli labi izpausties. Un nevis, ka mēs mēģinām likt pa priekš ekonomiku, vai likt pa priekš cilvēku, tāpēc, ka fiziskais resurss, planētas resurss ir nemainīgs. Un šo ideju, nu teiksim, tā ekonomikas jomā Gidings otrajā gadā nodefinēja, kā var redzēt, jau pietiekami daudz laika bija pagājis, ko es Brundtlanda ziņojumu. Arī tiesību nozarē Klaus Bosselmans ir lielisku grāmatu uzrakstījis Principles of Sustainable Development. Un tas ir vienkārši tāds, manuprāt, ļoti, ļoti ērts un saprotams veids, ka mēs tā kā, nu kā saka, jāžonglē ar trim apelsīniem, nevar visu trīs pamest vienlaikas gaisā, jāmet ir pēc kārtas. Un šī secība ir ļoti svarīga, lai tā doma būtu skaidra. Nu un tagad parunāsim par lietu, kur es saprotu arī bija no jūtu pusi jautājumu un pieprasījums, tātad tas ir aprits ekonomika. Aprits ekonomika ir viena no idejām, kas piedāvā risinājumu. Aprits ekonomikai vispirms, lai viņu paskaidrot, vieglāk pasīdiet uz esošo, kas ir kustība pat uz augto lineāru ekonomiku, ka mēs ņemam resursu, izmantojam to, patērējam rezultātā iegūto preci, un būtībā jau visos šajos procesu posmos un arī beigās paliek atkritumi. Un tas ir ekonomiski visefektīvākais veids, kā ražotu preces, bet nu, tā problēma arī sākās ar to, ka planētas, teiksim, iemītnieki ir izauguši ne tikai skaitā, bet arī savā ekonomiskajā jaudā tik tālu,
ka mēs vairs nespējam izlīdzsvarot to ar planētas resursiem. Un sākās viss ķibels, sākot jau ar klimatu, ko mēs jūtam vislabāk. Un tad ir radusies šī aprits ekonomikas ideja, kas arī patiesībā jau nav nemaz tik jauna, bet tā ir ideja par to, ka mēs varētu mēģināt tomēr ar salīdzinoši nelielu izēju materiālu piešprits censties cirkulāri izmantot resursus, lai atkritumu būtībā neveidotos. Un atkrituma neveidošanās ir attiecīgi divi pozitīvi elementi. Pirmais ir tas, ka nav ar viņiem jākrāmējas, tas neveidojas piesārņojums, bet otrs ir tas, ka tas mazina nepieciešamību pēc izejmateriāliem, jo visdrīzāk, ka tas atkritums potenciālais ir ļoti tūstam izejmateriālam pēc savas būtības. Nu, un tad šī cirkularitāte arī ir kā potenciāla atbilde uz problēmu, ka mēs gribam patērēt, mums ir vajadzīgs prets, mums ir vajadzīgs kaut kas jauns ik pa brīdim, bet kā to radīt, nepārtraukti, neņemot un nemetot ārā, līdz ar to abos galos neradot problēmas. Nu, šī arī ir cirkulārās ekonomikas ideja. Protams, tas nav nemaz tik viegli, un tagad paskatīsimies bišķi detalizētāk, kas te tur ir iekšā. Pirmām kārtām jau atgriežoties pie tā izejas punkta, no kurienes tad mums ir iztrūkums šobrīd civilizācija, tas ir pusotreiz virs planētas resursiem uz 50. Gadu ar to civilizācijas teiksim, skaitlisko sastāvu un ekonomisko attīstības līmeni, nu tā kā rādās, ka jau vajadzēs trīs planētas. Kas, protams, nozīmē, nu, tad liekas tā, mēs turpinām dzīvot, bet it kā ir pusotra planēta. Nu, tur jau tā problēma, ka šis līdzsvars ir nograuts, mums līdzīgi kā klimata aiziet niedrietnisks process, mums aiziet gan šī ekoloģiskā degradācija, gan mums sāk trūkt resursu, tas nozīmē arī nevienlīdzība caur to pieaug. Jo tā gluži nav, ka mēs pusotru planētu būtu atraduši un ka mēs kaut kur kaut ko uz nākotnes rēķina tā vienkārši varam aizņemties un tas tā arī paliek. Diemžēl tā sistēma tā nestrādā. Un, nu, un tad ir šie četri punkti, kas ir arī aprits ekonomikas tāds sāls. Mums tātad mainīt veidu, kā ražojam, tātad pirmām kārtām, es varbūt teikšu tā, sākam ar dizainu. Dizains, manuprāt, ir visa pamatā, kas ir tas, ko mēs ražojam. Un šeit lielā mērā ir ideja, ka vajadzētu ražot tādas preces, kuras nevajag tik ātri nomainīt. Nu, ir cilvēki, kas ir teikuši, ka nu jā, jūs gribat, lai mēs vienāk reklā 5 gadus staigājam. Nu, savā ziņā varbūt nevajag staigāt tikai vienu sezonu vienā kreklā, tas arī ir jautājums par ātro modu, bet ir arī tāda lieta kā daļai aizvietošana. Nu, labs piemērs šeit būtu automašīnas. Nu, pieņemsim tās pašas hibrīda automašīnas, kur pieņemsim Toyota Prius ražoja jau kāds 10 gadus, un tie autiņi noskrējuši jau 500 000 kilometru un joprojām, nu, teiksim, uzrāda ļoti labs rezultāts un joprojām ir braucam. Nu, es nezinu, cik labi iedomājas Prius izskatu, bet, manuprāt, tā ir viena no neglītākajām mašīnām, kāda ir radīta autobūs vēsturē. Nu, kāpēc gan nenomainīt tikai virsbūvi, piemēram, neturpināt braukt ar to pašu šasī? Arī Latvijā, nu, pamatā autiņi vienkārši sarūsē. Reti kad izdodās kādam tu nokaut to visu, teiksim, motoru vēl ko, salīdzinot ar to, cik daudz mašīnas nonāk vienkārši tāpēc, ka viņš ir sarūsējuši. Tāpat arī citi elementi mašīnā varētu tikt mainīt, piemēram, izaug lielāka ģimene, tur nomaina sedanu pret pikapu vēl kaut ko. Tās ir tādas idejas, par kurām runā preču dizaineri, šur tur jau tas notiek, bet tā ir ļoti liela neizmantota iespēja, un šeit uzreiz var runāt par Latvijas iespējām. Tomēr Latvija ir tādā ziņā dizaina un inovatīvi mākslinieciska tauta arī Eiropas līmenī. Un te ir perfekts potenciāls, jo, nu, var teikt, visa pasaule vaļā.
Tas ir absolūti jauna domāšana tam, kādas varētu būt preces. Un otrs, protams, ir ilglietojuma preces. Nevienmēr tas, ko mēs esam pieraduši ātri izmest, un tādēļ bieži vien, ka tas arī ir slikts kvalitātes, šādām precēm ir jābūt. Otrs ir attiecīgi ražošanas process, cik tas ir zaļš, cik viņš daudz patērē energoresursu, cik viņš daudz patērē jaunas resursus, cik daudz tas iet uz pārstrādāšanu. Un, protams, arī patērētāja pūs. Par to mēs vēl arī parunāsim par šo ražošanas patērētāju lomā, bet tas ir mūsu izvēle. Kādas mēs preces nopērkam? Man pašam liekas, ka dzīvē daudzkārt apliecinājies, ka pirkt lētas preces ir dārgi, bet tas arī dažkārt ir atkarīgs no daudziem apstākļiem. Tātad ideālais mērķis ir atsaistīt ekonomikas izaugsmu resursu patēriņu. Tas būtu tāds, kā saka, šīs aizlodētais akvārijas, kurā pel zirtiņas un augi, un viens otru patērē, un nekas nav nepieciešams, izņemot saules gaismu pievadīt. Protams, ka šai idejai īpaši esošajos apstākļos ir tās augtās robežas, un esošās ir pietiekami zemes, ja mēs vienkārši paprasītu, cik cirkulāri šobrīd ir Eiropas ekonomika, atkarībā no resursu veida, tur tie cipars vārstās vien ap 10%. Tātad neizmantotais potenciāls loģiski milzīgs, ja mēs runājam par citu funkciju, par citu, teiksim, ekonomikas struktūru un patēriņu struktūru. Un arī teorētiskais potenciāls, ja mēs rēķinām to, ko mēs šobrīd mākam darīt, tas netuvojas 100%. Līdz ar to ir pilnīgi pamatot sajūta, ja kāds skatās uz šī brīža ekonomikas, bet tas tiešām ir iespējams. Pagaidām nav. Un te arī ir jautājums, par kādiem nosacījumiem mēs runājam, kā mēs, piemēram, attiecamies par tādu lietu kā ekonomikas izaugsme, šī, teiksim, IKP mērītā. Un te ir cilvēki, kas saka, un tur ir virkni ekonomikas teorija, bet tā apkopojot īsumā varētu teikt, ka viens saka, iziesim caur zināmu lejupvērstu korekciju, vienkārši sakot, būsim nedaudz nabadzīgāk, patērēsim mazāk, bet toties mēs būsim līdzsvarā, mēs neskriesim ar piersienā un izvairīsimies no nopietnām krīzēm nākotnē. Citi saka, kāpēc mums vispār jārēķina IKP vai kaut kāds kopējs ekonomikas pieaugums, tas jau vairāk runā par uzņēmumiem. Skatāmies, kāda ir cilvēka dzīves kvalitāte, ilgtspējības ideja, cirkulāras ekonomikas ideja, viņa viennozīmīgi uzlabo cilvēka dzīves kvalitāti no visiem šiem ekoloģiskiem aspektiem, arī no nevienlīdzības puses tur var uzreiz pielikt klāt daudz ko no valsts politikas. Un trešie saka, tur gan ir vēl dažas starp teorijas, kurām es nepieskāršu ar citu. Trešie saka, būs ok, zinātnieki atradīs veidu. Jāteic, ka arī šī nav naiva pieeja, jo, ja mēs pavērojam pēdējās 10 gadus un galvēl arī visu gadsimtu pēdējo, ko tik mēs neesam sasnieguši kā civilizācija, tik līdz mēs pievēršam tam uzmanību un sākam pētīt un sākam darīt. Šobrīd jau mēs redzam arī, ka privātajā var mierīgi lidot kosmosā, ja viņi grib, ja viņiem pietiekam naudas. Un nauda šobrīd šajos pētījumos un zaļajā tēmā ietiekšām milzīgi. Līdz ar to tas arī nav tas. Un iespējams, ka drīzāk mēs nonāksim dažādās valstīs pie dažādiem risinājumiem, kas vienu vai otru no šiem elementiem iekļaus. Tas jau tāds vairāk skolēniem, ko parādīja tāds aprits ekonomikas kopsavilkums. Tātad mēs ar gudrāku resursu izmantošanu būtībā arī padarām konkurētspējīgākus uzņēmumus, jo šiem principiem atbilstoši preces būs pieprasītas pasaulē arvien vairāk, un te atkal jārunā par milzīgu Latvijas potenciālu. Ja šādā veidā tiek restartēt pasaules ekonomika, tad tas, ko mēs šobrīd zinām, kur ir mūsu nišas pasaulē, mēs varam viņus ieņemt pilnīgi par jaunu. Var teikt, ka esmu jau minējis, ka tas ir atgriešanās 90. gadā. Un tas ļoti atkarīgs no tā, cik uzņēmēji uztvers šo iespēju un cik varbūt valsts arī pabikstīs un palīdzēs šajā lietā. Otrais tātad ir
importa mazināšana, kas mums ir, manuprāt, būtiska. Mums tomēr ir negatīvs tekošā konts. Tirdzniecības bilants mums ir negatīva un daudz tur ir energoresursu, kur mēs aizvietojam te vietējiem un izēvielas vairāk vietējās ņemot. Mēs varam šo savu bilants krietni uzlabot. Un pēdējais, protams, ir vides aspekts. Tas, es pat teiktu, ne tikai šī atkrituma savākšana, bet arī resursu neņemšana no vides ir ļoti pozitīvs elements. Un tagad parunāsim vēl tā arī ar konkrētām, konkrētāk jau pār trīs pamat kanāliem. Tā ir ražošana, patēriņš un pārvaldība. Pirmkārt, pie ražošanas puses, es teikšu tā, ka šobrīd it kā jau ir šie elementi, un tā ir tā saukta ekoefektivitāte, uzņēmums skatās, kur viņi var izmantot pa otrreizējos materiālus, kā viņi nerada atkritumus, tur gal galā ir ļoti stingrs regulējums arī no valsts un Eiropas Savienības puses, bet tā ir, nu teiksim tā, tas ir pats sākums tikai domāšanai. Jo nu, vidē draudzīgas tehnoloģijas mēs daudz kur izmantojam, daudz kur tas ir obligāti, bet tā vēl nav cirkularitāte, ja? Tā ir tikai, tas ir tāds pirmais sākums. Un otrs arī, kas ir cits domāšanas virziens, ir sociāli atbildīgi uzņēmējdarbība, pa šo arī jau diezgan daudz punktierē dažādi domātāji, tad kā transformējās kapitālisms, par ko mēs runājam, vai mēs runājam par teiksim, kaut kādu nelielu korekciju zaļajā virzienā, vai mēs runājam par lielāku domāšanas maiņu, ka mēs cilvēku mēģinām nolikt tomēr pirmajā vietā, kad uzņēmēji, un par to nu, uzņēmēji pusē ļoti insela diskusija, kad viņi meklē to jēgu uzņēmumu pastāvēšanai no sabiedrības interešu viedokļa. Nevis, ka vienkārši tā ir mašīna, kas pelna naudu, bet, kad arī jaunai paaudzē ir ļoti svarīgi, ka viņi redz to labo, ko rada uzņēmums un ko viņš palīdz. Bieži, protams, tajā ir arī daudz tādas liekulības un patētismu, bet daudz arī tajā pamazām parādās saturs. Un ekstrēmais gals šai domāšanai sociālajai uzņēmumu, kas jau skaidri pasliek, viņu mērķis nav pelnīt, viņu mērķis ir dot pakalpojumu, protams, savilt gals kopā, bet tā eksistence jēga jau ir cita. Līdz ar to, no ražošanas puses, no biznesa puses, tur ir milzīgs vēl tāds intelektuālais darbs šai nobīdē, kas satur ārkārtīgi interesants elements, un arī, kur Latvijā mēs varētu parādīt piemēru citiem, nu, būtībā pietiek ar dažiem spilgtiem uzņēmumiem, lai arī visai ekonomikai mēs dotu labumu. Patēriņa puse tie esam mēs paši, tātad kā, ko mēs gribam pirkt, jo galvā visu pasaules ekonomika apkalpo vienu subjektu, tas ir patērētājs. Ja mēs nepērkam, tas netiek ražots. Un pirmām kārtām tas ir jautājums par to, cik mēs saprotam, kas ir tas, ko mēs pērkam, kādas ir sekas mūsu izvēlei, ne tikai uz mūsu pašu labklājību, bet arī uz citu cilvēku, uz kopējo procesu. Un otrs domāšanas veids ir, ka mēs mainam to saturu, ko nozīmē patēriņš. Ka mēs nevis visu nopērkam, lai būtu savs. Un bieži vien mums daudziem mājās apdobē lietas, kuras mēs lietam dažas reizes gadā. Un tas nav saistīts tikai klimata, ka tās būtu slēpes, kad reizēm ir uzsnīts, bet tās ir mantas, kuras mums vienkārši vajag sezonāli. Es godīgi sakot par šo ideju, kā īstenis latvietis laikam vienmēr bija diezgan skeptisks, ka nu, man tur ir kaimiņi vēl kādu kaut ko jādalās, kaut ko jābūt atkarīgam no citiem, bet arī tagad skatoties, kā Rīgā ir katrs stūrš elektroskreiriteņi, pilns jau ir stāvvietās ar uplietošanas automašīnām un tas ļoti ātri ir aizgājis. Es domāju, ka tam ir tiešām nopietns potenciāls. Un tā ekonomiski skatoties, mēs runājam par preču aizvietošanu pakalpojumu. Mēs nevis pērkam preci, bet mēs pērkam tikai pakalpojumu. Mēs paņemam nomājas, nezinu, mauriņu pļaumašīnu vai motorzāģi un pēc tam dodam atpakaļ. Un biznes ir nevis pārdot, bet aizdot. Un tas, nu, tas ievērojami, protams, mazina
šo preču kopējo apjomu, kas nepieciešams. Nu, ir, protams, lietas, kuras visiem vajag vienlaicīgi, nu, tur neko darīt, bet daudzas lietas, īpaši tas pašas automašīnas, viņas var lietot arī, ir dažādi modeļi, teiksim, vienam vajag uz darbu braukt, citam vajag tikai brīvdienās. Un šī, taisa, kā jūs redzat, tās ir liels tāds domāšanas izmaiņas gan no patēriņa viedokļa, gan no ražošanas puses. Un, protams, pārvaldība. Tas ir jautājums, ko dara valsts primāri. Nu, un šobrīd nu, nav tāda skaidra bilde, ka mēs redzam to kopējo skatu, ka mums ir precīzs mērķis un saliks pa punktiem, kā šo sasniegt. Ir daudzas mazās nozares stratēģijas, efektivitāte enerģētika, tur atkrituma apsaimniekošana, vēl kaut kas. Bet ja nebūs kopējās bildes, nebūs skaidrs ziņas sabiedrībai, to būs daudz grūtāk. Jā, šobrīd, es domāju, tā ir atkal neizmantotā iespēja Latvijā sakārtot no valsts puses šo domāšanu. Tā. Un tagad paskatīsimies uz resursiem ātri. Jau mēs par resursiem šodien pamatā arī runājam. Kā izskatās izaugsme iepratīm resursu patēriņam? Sāksim ar labo pusi Eiropas Savienību. Iekšzemes koprodukts zilā līnija ir lēnām kāps uz augšu. Netik strauji varbūt kā Baltijas pusē, bet arī Eiropas Savienība izaugsme visu laiku ir bijusi. Resursu patēriņš dzeltenā līkne ir atrāvies, kā tāda krokodīla muta, vaļā no soļošanas līdz iekšzemes koprodukta izaugsmē, un sākās šis, kā angļi saka, decoupling, iet katrs savu ceļu. Savukārt resursu produktivitāte, kas ir zaļais, tas jau parāda to, cik jūs efektīvi izmantoja šos resursus. Mēs redzam, ka resursu produktivitāte arī auga un auga nedaudz straujāk par iekšzemes koproduktu. Nu, un tad paskatāmies uz Latvijas bildi. Ja, labi, tur ir mums krīzes lielais pārsitiens, bet nu, no 9. Gada mēs labi redzam, tā tad izaugsme mums ir. Resursu patēriņš iet precīzi līdz izaugsmei. Tas nozīmē, mēs neesam spējuši padarīt resursu efektīvāku savu ražošanu. Un mēs arī labi redzam, ka resursu produktivitāte loģiski velkās gar zemi, jo mēs neesam to izdarījuši, ko māk citās valstīs. Tā ir mūsu milzīga neizmantota iespēja. Mēs arī tagad apstīsimies piemērus, bet šī ir nopietna problēma mums, ja mēs gribam sekot līdzi citiem. No enerģijas produktivitātes viedokļa, kas ir viens no tomēr resursiem, tas ir energo resursi. Nu, mums ir kopumā zema produktivitāte, kas jau ir ierasts, laikam, būt astes galā jebkurā Eiropas salīdzinājumā, bet arī tas pārmaiņas, tas dzeltenais punktiņš, mēs redzam, ka viņš ir samērā neliels par citām valstīm. Mēs salīdzinām no Igaunijas, kuriem varbūt ir sliktāk, bet viņiem ir izdevies paiet uz priekšu. Tas nozīmē, ka mēs guļam, un tas ir tā ir neizmantota iespēja, kur pamazām vienkārši izvēršas arī mūsu neizmantotās ekonomiskās iespējas. Un vēl viena lieta, kas tāda atkāpīta, ko vajag atcerēties runājot par resursiem, ir tas Jevons paradoks. Kungs 19. Gadsimta beigās pētīja, kas notiek ar vaigadzinējiem, kā viņi kļūstot efektīvāk, būtībā tiek vēl jau vairāk pieauga ogļu patēriņš, tāpēc, ka cilvēki sāk braukāt aizvien vairāk ar šo izmantot ekonomikā šo transportu. Un tā ideja vienkārši, ka tajā brīdī, ka mēs mēģinām it kā ietaupīt resursus padarot efektīvāk tā izmantošanu, piemēram, tur mazāk kaut ko labāk radīt ar nelielāku daudzumu resursu, beigās tas padara bieži vien to produktu pieejamāku, tas viņam bieži vien samazina arī cenu, un rezultātā kopējais resursu patēriņš pieaug. Īpaši tas izpaužās mūsdienu globalizētajā pasaulē, jo ļoti viegli mēs preces mērogojam ražošanu, mērogojam tirdzniecību uzreiz uz visu pasauli, un faktiski tā ir viena no problēmām, kas ir saistīta ar ilgspējīgo transformāciju, ka tajā brīdī, ka mēs sakam taupīsim resursus,
mēs bieži vien nonākam pie pretējā. Tam ir vēl otrs ekonomiskais termins, tas ir atsitiena efekts, ka tu tikai mēģini izdarīt to, un tev beigās rezultāts ir pretējies. Un šī ir viena interesanta lieta, ko jāņem vērā gan politiku veidojot, bet principā pamatā politiku veidojot. Un tagad ātri apstīsim konkrētu piemēru, ko krūpniecības nozare, tas ir mūsu lielākais resurss nacionālais, kāds mums ir neskaitot cilvēkus. Un kas mums notiek? Tātad paskatāmies eksporta struktūru, nu būtībā kreiso pusi varētu pietikt. Tātad šis lielais gaišs daļais pa vidu ir zāģmateriāli, tad klasika brusiņa dēlis. Augšā ir salīdzinoši jau augstāks pievienotas vērtības produkti, un mēs redzam, ka tur nu, 10 gadu laikā ir praktiski nekas nemainās. Saplāksnes tradicionāli ieņem savu vietu, kas ir nācis klāt, kas vispār to visu pavelk. Ir kokskaidrs šķiedru plātnes, kas ir kronospan rūpnīca. Nu, un pārējais tur ir diezgan stabili. Un apakšā mēs redzam, ka kurināmā koksnes smuki aug uz augšu. Un turklāt arī no eksporta viedokļa to salīdzinot, mēs redzam, ka tas tur nav nekādas problēmas ar kaut ko pārāk importēt, bet tas tiešām ir veids, kā mēs savu iekšējo resursu pārstrādājam. Un ja mēs tagad, nu, tas ir labi vai slikti, tad jautājums ir, kas ir šī kurināmā koksne, ja mēs pārliktu, un to mēs nevaram izdarīt pilnībā, jo tai augšējām blokām tur nevar īpaši namdara izstrādājumiem, kas ir piemēram nu, durvis logi, ja, viņus nevar kubikmetros arēķināt, bet ja mēs to pārējot pārēķināt kubikmetros, jo šis ir eksporta vērtība eiro, un zemākas vērtības produktu loģiski ir piemēram kurināmā koks un apaļkoki, tas nozīmē, ka ja mēs šito mēģinātu pārvērst kubikmetru, tad tas apakšējais izaug pāri pa pusi faktiski. Tas nozīmē, ka pāri pa pusi no fiziska apjoma, tas, ko mēs pārdodam no sava koksnes resursa, ir šie, nu, kā saka, viszemākās kategorijas materiāli. Un tagad paskatāmies, ko ar to var darīt. Ja, te mēs neredzam dēļus, brusas, tas ir labā koksne, tagad ko darīt ar mazvērtīgo. Un te mēs redzam, cik ir iegūtā nauda, nu, var teikt, pievienotā vērtība un uzņēmēja viedokļa. Augšējais bloks ir nu, tas, ko mēs daram, dedzināmā koksne šķelde papīrmalka, kas ir liela daļa, kur vēlāk pārstrādā citās valstīs. Un apakšā jau ir ķīmiskā mekanoķīmiskā pārstrāde. Nu, mums pamatā tās ir skaidu plātnes. Un tas ir saplāksnes. Kā mēs redzam, saplāksnes jau nostājās tādā ļoti cienījamā cenu kategorijā. Bet, ja mēs paskatāmies zemāk, jo to nevar ielikt tik viegli kubikmetros, tad no lapu koksnes var iegūt furfurolu, un Latvijā ir unikāla tehnoloģija, tieši koksnes ķīmijas institūtam to ražot. Neviens pagaidām nav vēlējies investēt rūpnīcas izbūvē, kaut gan prototips ir, tas nozīmē, tā ir absolūti ticama tehnoloģija. Bet jūs paskatīties uz to vērtību, tad jūs lieliski redzat, ka tur ir naudas pietiekami daudz, salīdzinot ar to, kas ir šī augšējie stabiņi no 12 līdz 20 eiro, kas ir izēviela būtībā. Un tas nozīmē, ka to, ko mēs varētu pārstrādāt, mēs nemākam, mēs vienkārši viņu pārdodam. Un tagad, salīdzinot sevi ar citām valstīm, paskatāmies vispirms uz kreiso pusi, tad eksporta struktūra, nu tad gaiša zaļais, un tas spēlēkais apakšā tā ir vienkārši sazāģēts koks vai kurināmā koksne. Pat mūsu kaimiņi izskatās krietni savādāk. Bet pavisam interesanti paskatīties uz Holandi, nu, kur jau nu, papīra teiksim, ražošana ir, var teikt, tāda vecā tipa ķīmiskā pārstrāde, furfurols un līdzīgas organiskās vielas, kas ir izēviela milzīgam daudzumam izēvielu, teiksim, organiskajā ķīmijā, tas jau būtu tas modernākais variants. Bet jūs pasties labajā pusē, tad Holande, viņiem jau loģiski nav savu mežu, viņi visu to ievēt, un viņi vienalga spēja pārstrādāt augstu pievienoto vērtību. Savukārt, nu, Latvija vienkārši
notirgo izēvielu būtībā citu valstu rūpniecībai, ķīmiskai rūpniecībai. Mēs lieliski redzam somu zviedrus pretī, ja, kas īpaši zviedri, kas pērk mūsu papīrmalku. Ja. Nu, tas ir jautājums par to, kā, cik produktīvi mēs spējam būt savu galveno resursu izmantojot. Ja tomēr pagājuši 30 gadi. Teiksim, 90. labi bija tas laiks, kad varēja dabūt cieto valūtu pret koku, bet nu jau ir mēs esam citā līmenī. Un jā, nu līdz ar to tas ir milzīgs neizmantots resurs mums gūt labumu, gūt simtiem miljonu tomēr nodokļu, jo šobrīd nozara maksā 300 miljoniem nodokļos, ja mēs redzam tik būtisku iespēju palielināt pievienoto vērtību no pieteikama liela apjoma resursu, tas ir iespaidīgs apjoms. Un tas ir arī daudz labāk apmaksāts darba vietas. Līdz ar to, nu šeit ir var redzēt, ka atkal ir neizmantota iespēja, tur ir, domāju, daudz un dažādi ir ļoti nepatīkami iemesli, kāpēc tas joprojām tā ir, un kāpēc no valsts puses tur visu liekas mierā par šādu situāciju, bet tā ir iespēja. Un beigās es vēl gribēju parādīt, un tas ir, kā saka, stāsts uz daudzām stundām, bet vienkārši ieskicēt bildi par to, kā izskatās siltumnīcas efekta gāzes bilāns Latvijā. Tas ir stāsts jau par zaļo kursu, pa ko daudzi satraukušies, ka tas ir kaut kas Briseles uzspies. Ja mēs vienkārši mēģinām tomēr nolīdzsvarot savu attīstību, lai uz nākamām paudzēm mēs varētu tā arī turpināt un negaidīt brīdi, ka kaut kas sabrūk. Klimata pārmaiņas, jā, Latvija ir salīdzinoši mazs skarts, bet pagājušajā reizē es jau minēju, varat atrast manas prezentācijas ierakstu un materiālus, ka Latvijas tomēr nav tik galīgi klimata pārmaiņa neskarta, un tās klimata pārmaiņas sākās tādos dīvainos veidos, tu varētu uztaisīt balsojumu, cik no jums, kā saka, mazos brūnos gliemīšu brīvajā laikā slaktē dažādos veidos, nu, tās ir sakas šīm klimata nobīdēm. Nekas cits nav, te nekādi ienaidnieki ieveduši tvērs speciāli ģenētiski modificēts, kas spēš Latvijā sāk dzīvot. Nu, lūk, un tad ir jautājums par tās augto siltumnīcas emisiju gāzu mazināšanu. Un tur mums ir trīs sektori, kuriem ir pamatā jāuzņemās šis sloks, enerģētika, transporta lauksaimniecība, jo vienkārši tie sektori, kuros Latvijā šīs emisijas ir. Un pretī tam ir tās augstais klimata neutralitātes mērķis uz 50. gadu, kur ideja ir vienkārša, ka jābūt nulles emisijām, vai arī varbūt emisijas atsevišķos procesos, jo nu, ir joprojām tie tehnoloģiski neiespējams neemitēt atsevišķās jomās, tad tas ir jāuztver caur zemes izmantošanas politiku un tā lauksaimniecība un mežsaimniecība. Divas nozeres, kuras spēja uzņemt. Un te ir interesanti, ka lauksaimniecība mums šobrīd ir emitējoša, bet viņi var nebūt emitējuši. Es vienkārši piemēru minēšu, jo laiks jau iet uz beigām. Tas, ko dara citās valstīs, tad, kad zemnieks rudenī novāca ražu, žigali iestātās augtās uzkrājēja kultūras, kuras piesaista teiksim, gan slāpekli augsnē, ja tie tauriņzieši, gan uzaudzē ātri zaļo masu, un šī daļā masa jau ir ogleklis. Un tad tos augs vienkārši ieara zemē. Un faktiski iznāk tā, ka jūs vasarā kaut ko no zemes savācāt šo oglekli, viņš aiziet emisijās, vai cilvēks to apēda vai kaut kas sapūst vai savādāk, bet tas, kas tiek ieārts zemē, viņš pamatā augsnē tomēr tiek uzskatīts par, ka augsni bagātinās, ka viņš nu, nepaspēja sapūt, tulīt iet nākamā raža, un piemēram šādu uzkrāju augu izmantošana, viņa ir arī ļoti svarīga, lai pasargātu ziemās uzartos laukus no minerālmēs izskalošana, kas savukārt piesārņo jūras un upes. Tā ir vienkārši viens piemērs tam, kā lauksaimniecība var būt savādāk. Otrs, protams, ir arī kultūra izvēle un agrotehnika izvēle. Tur ļoti mainās oglekļa emisijas lauksaimniecības. Līdz ar to tas nav tā, ka labāk lauksaimnieki viņi nevar savādāk. Ir šīs tehnikas jau zināmas pasaulē. Enerģētika ir garš un interesants stāsts. Mēs pēdējā laikā par to esam lasījuši piespiedu kārtā visi, tāpēc, ka pēkšņi ieraudzījām, ka cenas ir savādākas. Īsais stāsts pa Latviju ir tāds, kad mums ir
nu, pēdējā vietā mēs esam pēc saules un vēja uzstādītajām jaudām. Mēs absolūti neesam kaut kādā tumšā ielejā, līdz ar to, vai kaut kādā bezvēja vietā. Līdz ar to tā ir paša kļūda, ka mēs neesam iemācījušies izmantot šos resursus. Resursu izmantošanai ir noteikts robežas, jo, ja saulē ir precīzi prognozējams resursus, kur, nu, teiksim, mēs Latvijas bankā uzlikām paneļus, un pret aprēķināto mums pēc gada bija rezultāts 99,8%, nozīmē, ka, nu, tur ir ļoti precīzi zināt, cik tu dabūs elektrības. Nu, ar vēju ir kā ir, bet vējš doties pūš arī ziemā. Bieži vien vairāk, kur saules baterijas praktiski pārstāja darboties. Tam visam pretī ir problēma atrast, kur uzkrāt enerģiju uz to brīdi, kad nekas nepūš un nekas nespīd. Atomstacijas ir risinājums, par ko šobrīd diskutē, bet tas neder, lai balansētu šo zaļo enerģiju, jo atomstacija nevar regulēt. Regulēt var pamatā kaut kāda kurināmā stacijas. Tur ir problēmas ar emisijām. Tēma ir tāds interesants mezgls, bet ir iespējams paiet diezgan daudz uz priekšu jau ar esošām tehnoloģijām. Plus vēl tur būs jautājums, kad zinātnieki piedāvās lētāku, efektīvāku veidu, kā radīt ūdeņradi. Nu, kad tas būs, tad tā lieta aizies. Nu, transports ir viss nepatīkamākā joma, jo nu, manā ieskatā un pēc tā sākotnējās analīzes tās pieejamās tehnoloģijas nav nekas spīdošs. Elektroauto ir, protams, tas ceļš jautājums vai tādām litrija baterijām kā šobrīd, lai litrija pasaulē to pasākumu pabeigt pietrūks. Nu, ir cerības, ka būs pilnīgi cita paudzes baterijas. Līdz ar to es teiktu tā, ka transportā mums, nu, kurš var tas spēku un zaļinās un tāpat pēc tam jau tas viss nav ekonomiski pietiekami izdevīgi ir arī šobrīd, bet nu, te ir joma, kurā mēs ļoti ceram uz zinātnes tehnisko progresu enerģētikā daļai, lauksaimniecībā ir vienkārši jāsāk darīt un pielāgoties un pierast pie jaunas saimniekošanas. Un tās ir, nu, teiksim, tas ir tāds ieskats lielām pārmaiņām, ar kurām mēs saskāršamies pilnīgi visi, jo vienā vai otrā veidā tas mūs skars. Bet par šo varētu runāt vēl ilgāk, un ja būs interesi, mēs varam to paturpināt nākamreiz. Nu tā, tas nav mans. Par šo brīdi viss. Paldies par pacietību, un tagad kādi būtu jautājumi, lūdzu. Labdien, ļoti interesanta prezentācija. Man ir jautājums, nu, kādus piemērus var izcelt, ko valsts, mūsu valsts ir darījusi, lai celtu resursu produktivitāti vai plāno darīt? Nu, vai ir vispārībā mums politiķi domā par to, nu, ka no valsts puses pieņemt? Resursu produktivitāte ir zināmi standarti uz teiksim, atkritumu pārstrādi, kur gan mēs esam arī atkal ar būtiski atrāvienis tos cipars nerādīja no citiem. Mums ir zināma mēroga problēma to, ka mēs esam izkliedēti un mums ir ļoti maz atkritumu daudzums kopumā priekš nopietnā pārstrādes rūpniecībām. Bet tā ir viena lieta, kas ir atkritumu jomā. Tur kustība notiek. Esošais ir vāji, bet tur ir mazi kaut kāda skaidrība un arī ministrijas politika iezīmējās. Energoefektivitātē ir čupa atbalsta programmu, uzņēmēji daudz darījuši, ir labi uzņēmumi, kas šo pakalpojumu piedāvā un ir ļoti apmierināti arī ražotāji ar to iegūto rezultātu. Nu, par koksni, kā es minēju, manuprāt, tur kā saka, neviens nav modies. Jo lielā mērā arī Latvijas valsts meži varēja investēt šajās tehnoloģijās. Pagaidām viņi vienkārši izmanto kā sūknīti budžeta papildināšanai, caur to būtībā mazinot nākotnē budžeta ienākums, neinvestējot šajās tehnoloģijās. Nu, tā es uz sitienu tagad pat nezinu, ko vēl pateikt. Es domāju tā, ka energoefektivitāte un otrreizējā pārstrāde un zināmas prasības otrreizējā pārstrādātiem materiāliem būtu atsevišķās produktu kategorijās, kas ir Eiropas Savienības regulējas pamatā. Un tās ir tās jums, ko es varu uz sitienu nosaukt. Vairāk nē. Es pareizi sapratu, ka atkritumu pārstrādējušas paradoks. Mums ir pārāk izkliedētas visa šī apsaimniekošana. Un principā, lai radītu efektīvāku pārstrādi, ir vajadzīgi lielāka atkrituma apjomi.
Jā, lai būtu, tur mēroga ekonomikā ir nozīme. Mēs savu laiku vedām uz Igauniem daudz, tas mums, protams, bojā uzreiz importa eksporta bilanci, bet tur ir drusku apjoma problēmas, jo, lai būtu apjoms, ir jābūt tam atkritumam, kuru var pārstrādāt. Neviens miskrast nevar iegāst pārstrādes rūpnīcā, vai nu cilvēki ar rokām šķirot ar mīs poligonos, vai cilvēki nodos šķirots atkritumus. Mums ar atkritumu šķirošanu ir švaki, pirmkārt, tāpēc, ka daudz, kur viņa pieejama fragmentāri, man pašam mūsu novadā ir tikai atsevišķi veidi, un es arī dzirdēju no mūsējiem, ka viņi saka, viņiem aizvest uz getliņiem to pašu stiklu izmest, viņi dabū mazāk naudas pretī, nekā viņi samaksā par transportu, ja, kas nozīmē atkal šis attālumu izkliets jautājums, ko mēs esam pierīgā. Bet otrs ir tas, ka arī tie sašķiroti atkritumi bieži vien ir, tu cilvēki samet visu pēc kārtas. Un viņi nav ekonomiski efektīvi izmantojami pārstrādē. Ja jūs patīties kā citās valstīs, piemēram, Zviedrijā cilvēki kas etiķetes, no cilvēki mazgā to visu pudeli pirms tam. Tur ir pavisam cits standarts atkritumu nodošanai. Līdz ar to arī tur biznesa sanāk pretī normālāks. Ja mums tā patērēta uzvedība tāda, ka vienkārši mēs linkumu garām ejot miskastē iemet arī tur parastos atkritumus, tad tas to visu ekonomisko jēgu stipri samazina. Otra lieta ir tieši šī vadāšana. Maza atkrituma, ja pastīties, nu, kā cilvēki dzīvo izkliedēt, braukā tas atkrituma vājas pa vienai miskastē vēl cik pēc 10 km. Nu, tur arī ir mēroga jautājums. Ja? Aizbraukt Rīgā, paņemt lielo un piegāst pilnu mašīnu uz vienas ielas kvartāli, ja? Un cik vajag laukos izbraukāt. Un tie poligoni jau visiem maksā vienādi. Un tur arī ļoti interesanti, saka, man pašam tā pieredze, ko mūsējais stāsts ir, man tāda sajūta, ka visa nauda ir šobrīd palikusi tieši poligonos. Nu, ja mēs paskatāmies, kam pieder tie uzņēmumi, tur arī, zinām, jautājumi rodās par lietu kārtību valstī. Nu jā, bet patiesībā tā atkrituma šķirošana principā pie mums ir no tāda, nu, tāda savu bērnautiņa līmenī, jo principā viņa sākusies tikai nu, pāris gadus vismaz manā pilsētā. Tagad ir nu, kāds trešais gads, kad vispār piedāvā kaut ko tādu. Protams, ka tas ir ļoti, ļoti vēlu ir uzsākts. Droši vien arī tas. Un arī nav nekāda ekonomiskā motivācija. Man tikko pat viens stāsts par to, ka cilvēks savu nestandarta atkritumus, teiksim, nestandarta kaut kādu mājas tehnikas iekārtu aizveda uz poligonu, un viņam par to paprasēja, ja nekļūdus, 25 eiro, par to, ka viņš nodod poligonā speciāli atved, lai nebūtu jāizmet kaut kur, nu tad nav pārsteigums, ka viņš viņu atstās pirmajā mežiņā mājas braukdams par baltu velti. Nu, te jautājums, kā tas tiek organizēt, jo Rīgā es zinu, ka ir vietas, kur vienkārši speciāli ir, nu, ērtās vietās pilsētas centrā, kur nodod pa velti to visu tehniku. Un tāpēc, nu, tas jautājums, kāpēc tas ir tā, ka cilvēkiem ir jāmaksā par to, kur citā vietā dot darbu pa velti. Un pie tam nekur nav jāved uz poligonu. Bet, nu, protams, ka tas ir pārvaldības jautājums, kā šī tēma tiek pārvaldīta valsts un pašvaldību līmenī un reģionu līmenī. Un tur tās neizmantotās iespējas mums ir, tur nav ko teikt. Faktiski divi jautājumi. Pirmais varbūt tās īsāks par kopu. Vai mēs nespējam saražot tos augsto ar augstāko pievienoto vērtību produktus, ja nespējam pārdot un nespējam izpiest citus no tirgus, teiksim, ārzemēs, ja? Ārvalsts tirgu. Un otrs jautājums, es dzirdēju, ka nu pat Ņujorkā, lai pāriet uz elektroautomobiļu barošanas iespējām pilsētā, vajadzēs investēt 500 miljardus dolāru. Visi tagad nu, būs dikti cītīgi elektroautomobiļu ražotāji. Es saprotu, lai tos akumulātorus saražotu, vajadzīgi redzemju metāli, kurus iegūst tikai Ķīna un Krievija. Vai mēs augot pieprasījumam, kādas būs cenas, vai nebūs tas pats, kas tagad notiek ar to elektrību un gāzi, dēļ kuras cīnās un vispirms paņem Ķīnu un nevis Eiropa. Jūs esat, ka šobrīd ir izdevīgi, vai tad tie elektroautomobiļi būs izdevīgi arī pēc tam, ka tās cenas būs uz šiem metāliem krietni augušas? Pirmkārt, tur ļoti daudzšķautņēta atbilde, bet īsāk mēģinot to salikt tā, pagaidām tās cenas vairāk iet uz leju, trūkums mums ir citās jomās redzam metāli nav tikai Ķīnā, Krievijā. Viens no lielākajām iegulām ir Afganistānā, kāpēc arī ap viņu tur liela ņemšanās notiek.
Tāpat arī Mongolijā, kur Japāņi visu to ir sev savākuši, un šobrīd liels litija ieguvis, otrs lielākās bija vai nu Peru vai Bolīvijas, neatceros, kaut kur Dienvidamerikas ziemeļos. Tā kā ir un atrod jaunas. Ļoti aktīvi notiek izstrādes jaunām bateriju tipiem, ieskaitot grafēna baterijas, ar ko igauņi strādā. Tur igauņi kļūst miljardieri, ja viņš šito dabūs gatavu, jo tā ir baterija, kur nenoveco un uzlādējumi dažās minūtēs. Tur ir ļoti liels progress iespējas. Jautājums ir par pašiem automobiļiem. Šobrīd, ja nebūs ūdeņradas lēts, tad citas alternatīvas nebūs. Un pa pilsētām runājot, ja ņujorkieši taisās braukāt pa vecam lielās mašīnās pa vienam cilvēkam, viņiem vajadzēs šos miljārdus, un viņi tos miljārdus arī samaksās. Bet manā ieskatā mobilitācija jautājums ir jāskatās pavisam savādāk. Pilsētas tās tomēr ir sabiedriskā transporta vietas, bet normāli sabiedriskā transporta nevis pārbāsta autobusi, ja, bet pamatā uz sliedēm un elektriskais transports. Ātrs, efektīvs. Un mašīnas paliek ārpus pilsētas. Paliek normālās park and ride, teiksim, stāvvietās, kur tu nokāp lejā, neizejot ārā, iekāp tramvajā un brauc uz pilsētas centru vai brauc ar vilcienu. Un šī infrastruktūra būs krietni lētāka visai sabiedrībai kopumā, nekā sapirties tos elektroauto un turēt viņus tāpat pa dienu visu laiku vai pagalmā vai kaut kur vecrīgā un mēģināt atrast vietu tai mašīnai. Jo es nedomāju, ka Rīgā arī elektroauto spēs tikt caur tai pilsētai nākotnē. Nu, tam nav perspektīva. Tas, par ko man šobrīd nav atbilde, tāda patīkam cilvēkiem, ir ko darīt ar laukiem, izņemot to, ka ar laiku elektroauto būs otrreizējā tirgu un cilvēki viņus varēs pirkt, un pagaidām tās tehnoloģijas ir gan labas, izskatās, ka ļoti ilgi darbojās tie aktīvi. Bet es domāju, ka tur parādīsies citas lietas. Un tas ir atkal lieta, līdzīgi kā jūs tikko redzējāt arī, ka bija sareitināts šis iztiks minimums, ko zinātnieki bija sareitināts, izrādās laukos ir lielāks nekā pilsētā. Tas ir vēl viens pierādījums arī transportēšanās šī izaicinājuma, ka dzīvot laukos viensētas versijā ir aizvien ekskluzīvāks pasākums, tīri ekonomiski. Tas būs aizvien ekskluzīvāks pasākums, un to darīs vai nu tie, kuriem tas ļoti patīk un kuri var atļauties, vai tie, kas būs atraduši ekonomisko modelu tajā izpratnē, bet nevis tā, kā tagad ir daudz masturīgi, ja dzīvo laukos. Šī sociālā problēma viņa tikai augs ar šo tehnoloģiju nomaini, es tā to redzu šobrīd. Bet varbūt, ka kaut kas strauji pamainīsies, bet New York, lai viņi paši ar savām problēmām nodarbojas, Rīga un Pierīga un Latvija ir ar citām problēmām. Un mums teiksim, tie jautājums, mēs vai par tiem 500 miljoniem vai miljardiem varam atrisināt, kā laukos cilvēki pārvietojas, jo tas nebūs sabiedriskais transports. Ja? Nebrauks ar autobusu cilvēki pa tiem reiz dienā. Tā ka tās lietas ir tas nav tā, ka tā ir kaut kāda Briseles vai kāda politika, kur tagad mēģina kādam nodarīt pāri. Mēs kā civilizācija kopumā esam nonākuši pie šī punkta. Mums pašiem ir jādomā, jāmeklē risinājumi. Un mums ir svarīgi, ka mums Latvijai šie risinājumi ir specifiski mums. Jā, tā. Es skatos no Ventspils čatā vēl viens jautājums ir par to, vai siltuma enerģijas ražošana no atkritumiem daudz dzīvokļu māju apkurē ir dzīvot spējīga. Ventspilēsot tādu ideju. Jebkura veida dedzināšana, siltuma iegūšanai ir problēma no oglekļa izmešu viedokļa, līdz ar to siltuma enerģijas ražošana vispār jautājums visai Ziemeļa Eiropai, kā mēs pie viņas tiekam zaļā veidā. Bet atkrituma dedzināšana ir viena neforša padarīšana, jo tur vajag ļoti labas tehnoloģijas, lai nodedzinātu tā, ka neveidojās toksiski atkritumi, un būtībā mēs vienkārši resursus, kurš ir pārstrādājums, pārvēršam ugunī, jo atkritumiem pūstošā daļa tas ir komposts, un nepūstošā daļa pamatā tās ir izēvielas, kuras mēs svilinam. Līdz ar to, te ir viena lieta, kas arī statistika čakarē, ja mēs paskatāmies uz Skandinavijas valstīm, mēs redzam ļoti augstu atkritumu pārstrādes koeficientu uz Viedrijā. Viņi šito dara, viņi vienkārši svilina visu nost. Es atvainojos, tādā veidā mazināt statistiku, cik jūs esat nolikuši tajā poligonā atkritumiem. Nu, tā ir tāda bišķi atsumālēšana cieta. Cik es esmu runājis arī ar zinātniekiem un speciālistiem, tomēr tas ir diezgan apšaubāms risinājums, tāds starpvariants.
Vai es kaut ko piemēršu par pievienoto vērtību, kas bija? Koksni, par koksni, vai mēs nespējam saražot, vai nespējam pārdot? Viennozīmīgi furfurols ir, var teikt, jaunā nafta, no viņa var ražot tik daudz dažādu augstvērtīgu produktu, nu būtībā tas ir tiešām sašķidrināts ogleklis, tikai iegūst normālā veidā no koksnes. Tur absolūti nav problēma, īpaši vēl ar to, ka mūsu tā tehnoloģija ļoti konkurētspējīga. Līdz ar to, es domāju, ka šobrīd tā atbilde ir tāda, ka Latvijas valsts meži, kas kontrolē pusi no koksnes resursa, ir uzstādījuši par savu mērķi eksistences nodrošināt stabilas piegādes industrijai. Industrija, kura sēž uz stabilām piegādēm, ir iedomājieties kā cita nozara Latvijā, kurai valsts būtu garantējusi izēvielu piegādes. Nu, ne garantējusi individuāli, bet kopumā tirgu. Tad, nu, kāds viņiem ir motivācija vispār iespringt? Viņi vienkārši sēž šīs plūsmas, jā, nu tirgi ir svārstīgi, jā, tur ir gadi, kad viņi bēdīgi, ir gadi kā šīs gads, ka viņi tur peldās naudā, bet, nu, principā tev gateris ir, izēviela ir, osta ir, viss strādā, un kāpēc tev investēt labākās tehnoloģijās, ja tev neviens, kā saka, netraucē? Jo, ja valsts ir, nu, teiksim, tā kā Krievija to dara, viņi vienkārši uztais izved muitu neapstrādātam kokam. Un tajā brīdī tas uzņēmējs sāk rosīties. Viņš vairs nevar dabūt viņu pāri. Mums Skultes ostā ir vienkārši kalni ar kokiem. Ja mēs vienkārši sūtam ārā, nu, var sakt, savu zaļo zeltu, vienkārši sūtam kaudzē samestu. Ja? Tie nav kokmateriāli, tur ir baisti un šķeldu torņi. Ja? Tas ir, protams, limits esot Eiropas Savienībā, mēs nevaram uzlikt izvedmuļu, bet nu, to varēja arī caur nodokļiem, caur dažādiem stimuliem, to varēja darīt. Bet nu, tur pieteikam daudz cilvēki, kuri komfortā resto šo situāciju, un tiem cilvēkiem ir pieteikami liela teikšana, teiksim tā, laika.